Attiecībā uz ekonomikas izaugsmas prognozēm, Valaiņkungs, nu jūsu plānam 10 gados dubultot Latvijas ekonomiku, tur ir krietni lielāka izaugsme, nekā šobrīd tiek prognozēts nepieciešama. Ja tā turpmākajos gados ir šāda, nu tad vēl tajos gados pēc tam tā ir jābūt vēl daudz lielākai. Vēl joprojām turaties pie tā, ka tas jūsu plāns ir īstenībā. Viennozīmīgi mēs nedrīkstam atslāpt nevienā brīdī, tāpēc mēs arī veicam Latvijas investīciju attīstības aģentūras reorganizāciju. Mēs strādājam atslāpt pie nevajag, bet vai jūs redzat, ka tas ir realistisks plāns? Un, protams, mēs, ja mēs salīdzinām Baltijas valsts griezumā arī šajā gadā, mēs Igauniju esam apsteiguši. Igaunijā ir mīnus, mums tomēr ir plusu. Mēs nākamajā gadā mums jādara viss, lai mēs apsteigtu Lietuvu. Mums ir, bet ir runa par ekonomikas dubultošanu, nevis apsteigšanu Igaunijas. Nu, un uz šo mērķi mums tik un tā ir jāvirzās. Es neredzu nevienu iemeslu un nevienu attaisnojumu, lai mēs to nedarītu. Mēs varam ikdienā meklēt attaisnojumus, kāpēc kaut kas nav sanācis, bet mums ir jādara, lai sanāktu. Mums ir jāveic tās izmaiņas, kas visiem ir acīm redzams, kāpēc tas šodien nesanāk. Mums ir jāstrādā pie tā, lai finanšu sektorā uzlabotu konkurenci, mums ir jāmazina birokrātija, tās lietas, kurām nav vajadzīga budžeta nauda, tur ir vajadzīga vienkārši darbs un nevajag meklēt attaisnojumus, kāpēc kaut kas nesanāk. Latvijas Banka piekrīt, ka viennozīmīgi šis plāns ir sasniedzams. No, dubultot skan varbūt tā ļoti vai ne, grandiozi, bet ja mēs paskatāmies, ko tas nozīmē ikgadējā ekonomikas izaugsme, ja šobrīd mums ir 2-3% potenciāla izaugsme, tas nozīmē, ka mums jāpalielina izaugsme uz 4-5%. Realistiski, kas nav nerealistiski, tas, protams, nenotiks pats no sevis, tur būs jāveic politikas korekcijas, bet tas, manuprāt, no ambīcijas ziņā viņš ir visnotaļ sasniedzams.